melna pierīte. Kas tā ir? Pupa tā ir, pareizi. Cilvēkiem vienmēr gribējies zināt, kas tur debesīs ir. Tāpēc tādīja pupas, lai tās pa tās zariem nokļūtu debesīs un paskatīties, kas tur notiek. Es iesēju turku pupu savā rošu dārziņā. Tā izauga liela gara līdz pašām debesīm. Es uzkapu debesīs, pat jau pupas zariņām. Es tur ēdu, es tur dzeru visu savu medaļiņu, redzēju dievu spēlējani, Dieva dēlu stāstījāni. Kad nokāpu zemīte, visi ļaudis man vaicājas, visi ļaudis man vaicājas, ko darīt debesīm? Puiram, puiram, pam, puiram, airam, turkam, pupam, kiri, liri, bam. Puiram, puiram, pam, puiram, kairam, turkam, pupam, kiri, liri, bam. Novada bērniem novēlējumu. Strebi stipri!